Sveiki! Tagad Graudulas meža sirdī un makam. Ūdensteces atjaunošana, kas sastāv no divām daļām. Pirmā daļa ir grāvis, kurš ir uz dabiski apmežojušās lauksaimniecības zemes atrodās, un otrā daļa ir aizbraukāts aizaudzes strauts uz meža zemes. Strauta tecējums ir sezonāls, pamatā te tek ziema pavasaris, kad ir tekošie sniega ūdeņi. Strauts nekad nav kopts un tīrīts. Šobrīd ir tādas vietas, kur ir lielie koki augi ar malām, pēc tam ir kaut kur, kur ir aizlūžņojums, kur tas ūdens stājās un netek vairāk. Un tā tīrīšana ir vajadzīga, jo te ir vairāk meža gabali, kur pavasarī ļoti ilgi stāv ūdens, viņš nevar aiztecēt. Te var redzēt, kad ir tāds izveidojies slapjā tipa bērzu mežs, pa vidu nav zāles, un būtībā te kāda mežsaimnieciskā darbība stipri ierobežot uz kaut kādiem būtībā uz pāris mēnešiem gadā, kad šeit ir sals. Un tiem kokiem ar tas izskatās patīk ne īpaši labi. Vietās, kur grāvi vai strautu gultne bija izbraukāta ar meža tehniku vai kādu citu iemeslu dēļ aizprostojusies, ir aplūdušas samērā plašas meža platības pavasaros. Te var redzēt, ir tāds bērs platlapu mežs, kurš ļoti ilgi stāv zem ūdens arī pavasarī. Pat tagad var redzēt zāli neaug, un te koka celmiem te var redzēt, ka gobs tāds augstais, tāds cokols veidojies. Te ir arī bērs ar tādu pašu cokolu, kas liecina par pārlieku mitrumu, kas noteikti arī neveicina koku augšanu. Rakšanas darbi tiek veikti respektējot jau uzaugušos kokus, un šajā posmā, kur ir taisnais grāvis, kādreiz bijis, tad viņi, teiksim, varētu laist tur tā pa taisno, bet tagad te priekšā bija samērā lieli koki, un tad viņiem lēmums pieņems vienkārši rakt to grāvi apkārt un jau tādu izveidot nelielu strautu elementu, lai tie augšņi šitā te lielā goba paliek dzīva, un arī ūdens aiztek tālāk projām pa grāvi. Un to grāvi arī nerok īpaši taisni, nedaudz viņu ielīkumo, jo ar laiku tomēr tā ir doma radīt dabisku ūdensteci, ka ir daudz maz pašpietiekama. Tā tiek veidota lokāla sīklīkumainība, un tā kā īstam strautam pieklājās būt čalojošam, tad ir atlikt atpakaļ arī kaut kur blakus izraktie lielie akmeņi, izveidojas tāds neliels kabats, lai ūdens var skriet apkārt, bišķiņ čalot, virpuļot, un izskatīsies arī ļoti skaisti. Te ir tāds lielāks laukakmens, kas ielikts strautu līkumā, iespējams, kad viņš arī izveidos tādu nelielu atvaru. Vietā, kur bija pieejams kāds lielāks akmeņa resurs, tāp izveidot tādu mākslīgu tā kā krāts, kur noteikts ūdens, tad, kad viņš būs tā smuki čalos, pa šitiem te akmeņiem skries uz priekšu, un tādās būs arī tanī strautā tāds neliels čalojošs strauteces posmiņš. Tas bija tāds neliels ieskats ūdensteces atjaunošanā. Jums patika šis video, tas spriežiet tur lejā like vai parakstieties uz kanālu. Paldies! Atā, tiekās mežā!